Sveiks, draugi! Šodien stāsts par to, kā es atjaunoju pamatus savai mājai, kuri jau bija sen, tā teikt, ierakti zeme, nedaudz nepareizi, un kuriem bija faktiski arī no ārējiem faktoriem diezgan spēcīgi ietekmē. Bija mēģinājums kaut kā tur aizkrasot, aizsargāt, bet tas nekas nelīdzēja, jo nebija novadīti gruntsūdeņi, un attiecīgi arī melnzeme bija pilnībā neizņemta. Uz to, kas man sanāca, tas bija jānomazgā, jānotīra, kas un kā, kas varētu būt, jāizlīdzina, cik tas ir iespējams, ko es arī mēģināju darīt gan ar tādu speciālu fleksā uzgriezni, gan ar amuru, pēc tam atkal noskalojot visu to ar kerheri. Un principā šāds bija tas gatavs rezultāts, kuru es mēģināju ļoti spēcīgi un labi apstrādāt ar gruntu. To es darīju vairākas reizes, cik tas grunts vēl varēja uzsūkt iekšā, un tas betons to ņēma pretī. Līdz ar to tā pirmā reize, man liekas, kaut kādas 3 reizes es izgāju un apstrādāju pamatus. Tas darbs, manuprāt, ir ļoti svarīgs, jo tas savā ziņā nostiprina to virsmu un pēc tam dod iespēju tam betonām savienoties labāk nekā tas nebūtu apstrādāts ar grunti, jo tur gan smilts, gan putekļi, viss, kas varētu diezgan spēcīgi ietekmēt uz to procesu, lai tie labojumi, tie jauni betoni, kurus taisīju 1:2, 1 cements un 2 smilts, tas turētos. Pēc tam bija diezgan labs, pamatīgs laiks, lai tas visu izžūst, un kad tas ir noticis, es sāku apstrādāt to jau ar zināmu sev tehnoloģiju. Pirmā gājā mastika, kur ir piemērota gan iekšējiem, gan ārējiem darbiem. Ļoti rūpīgi, faktiski katru soli, katru centimetru aiz centimetru es apstrādājos. Tām aizgāja pietiekoši darbs. Varbūt vajadzēja tas 2 kārtas uzlikt, bet kaut kā uznāca slinkums, padomāju, kā tik un tā virsū ies putuplāsts, ekstrudētais putuplāsts. Līdz ar to tā mitruma aizsardzība un pie tam, kad bija arī gruntēšana, nebūs tik nepieciešama un pārklāja tikai ar 1 slāni. Ļoti rūpīgi, soli aiz soļa, tur, kā redzēt, nav tik viss ir līdzens, cik es varēju tā noslipēt. Es to ir izdarījis, bet sanāca tā kā šis betons, ar kuru es taisīju un faktiski laboju vecas visas vājas vietas, visas, caurumus. Viņš ir kļuvis diezgan spēcīgs un tik viegli viņu izlīdzināt man arī nesanāca. Varbūt tas ir tā kā nav tik nepieciešami, jo tas ir tik un tā, tas ir atjaunošana un nav no jauna, cementēšana. Un tālāk tas ļoti patīkamais process, tās ir tā putuplāsta pielimēšana. Es nekādā gadījumā neizmantoju nekādus dībelis vai vēl kaut kas tāds, tikai putuplāsts un līme, un daru es to no augšas uz leju. Jo, manuprāt, tiešām augšā būs tā virsma, kurā uztvers visu tos augstumus, un līdz ar to tas savienojuma šūvis man vajadzīgs pēc iespējas zemāk zemē. Un sākumā, lai tas būtu mazāks, es lieku veselus to putuplastu gabalus, un lēja es tos savienoju ar tādiem piegriezumiem. Un, protams, nekā bez tās tehnoloģijas, ka vienkārši aiziet zārus no meža paņēmot
un liekot viņam, tā teikt, piestiprināties un to līmi, lai iedarbotos spēcīgākās. Es labāk par šo tehnoloģiju neko nevarēju atrast, un to veiksmīgi arī atkārtot. Tālāk ar līmi es tā kā iztaisīju tas tukšas vietas, šeit jau ir cita tehnoloģija, tas ir tā kā pušamais, siltumizolācijas materiāls, ar kuru es apstrādāju tas pamatus vai balstus. Principā nākamais ir ārmēšanas process, kurā ārmēšanas jāvu kopā ar sietiņu es, tā teikt, apstrādāju jau putuplāstu, un to procesu var darīt diezgan ātri, jo putuplāsts ļoti ātri tā kā saciet, tā teikt, tās līme, un to var faktiski jau nākamajā dienā jau veiksmīgi darīt. Ko es arī izdarīju, jo bija labs laiks un iespēja to darbu pabeigt diezgan ātri un nav ko gaidīt. Tālāk, protams, sekos tas apmetums dekoratīvais, bet līdz tam vēl jāpabeidz šis tas darbs. Protams, teikšu tā kā labais apstākļos, ja nebūtu tā steidzība, noteikti slānis aiz slāņa bija nepieciešams laiks, lai būtu, lai pagājis. Vismaz nedēļa, ja tam sausa nedēļa bez lietus. Šajā gadījumā es jums parādīšu ātro variantu, un noteikti to ātro variantu darīt nedrīkst, jo pēc tam, kad es taisīju krāsošanu, tas bija pamanāms, ka tie divi slāņi, viņi nebija pilnīgi izdevtoši, un lietas arī to slikto izdarīt. Bet, nevajag runāt par slikto, turpinam darīt. Šeit jau gandrīz pirmais darbs ar to slāņu uzlikšanu ir pabeigts. Un šeit ir dekoratīvais apmetums. Es paņēmu, man liekas, ka lietatiņš, kā viņš tur saucās. Neteikšu, ka tu katru dienu to nedari, tad attiecīgi tikai nobeigumā man sanāca atcerēties, kā pareizi viņu tā kā uzklāt, bet tas ir pamatī un attiecīgi viņu savu funkciju tas dekoratīvais apmetums arī savu ziņā izpilda. Kāpēc man patīk darīt to pilnā, tā teikt, pamatu griezuma? Tāpēc, kā ar laikiem varētu būt, kad ir brūģi, tad viņi varētu nosaisties. Un man liekas viss drausmīgākais tāds, kad tas līmenis, uz kuru tu cerēji, ka būs tas apmetums, un pēc tam brūģis, viņi nesakrīt. Brūķi nosēžās un parādās putuplāsts. Neapstrādātais, ne ar vienu slāni. Tas ir, manuprāt, sliktākais, kas varētu izdarīt. Līdz ar to es daru to pilnā tā līmeņa. Man nav žēl, principā tur materiāla izdevumi nav tik lieli, bet putuplāsts ir pasargāts no ārējās ietekmes visā savā, tā teikt, virsmā. Līdz ar to varbūt, protams, savā ziņā daudz kas būs pārklāts ar smilts slāņu un nebūs redzams, bet man tas neuztrauc. Es labāk izdarīšu savu darbu pilnībā, nedomājot par to, kur tas slānis varētu tā kā arī nebūt uzklāts. Tad tagad ir tas patīkamākais darbs no visa tā. Tas ir krāsošana. Krāsoju es ar Latvijas laku krāsas rūpnīcas alkīdu. Man liekas, akrīlu, ne alkīdu pārrunājos. Akrīlu krāsu. Man ar to pieredze diezgan veiksmīga. Māja ir tāpat arī krāsot ar to pašu. Līdz ar to es veiksmīgi arī izmantoju to pamatu krāsošanai. Un tagad tas pēdējais slānis, tā geomembrāna, tā viņa tā saucās, kurā pasargās nedaudz, bet pasargās diezgan labi tos pamatus no zemes un otrādāk no tā mitruma zemē, kad, mainoties temperatūrai,
arī tas zeme varētu spiest uz pamatiem. Tas tāds kā ir tā tehnoloģija, ko es tā veiksmīgi arī izmantot, ja man bērni arī palīdz izlīdzināt smilts. Principā tas ir stāsts. Šīs tas ir viena zemeļa pusē. Jā, brīžiem arī var nokrist arī video zemeļa pusē. Un vietā es ieku kaut kādus pusotrus mēnešus vakaros pēc darba. Es teikšu tā veiksmīgi gandrīz pabeidzu, jo vēl ir priekšā bruģošs darbs.